Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts austrumos debesīm skaidrojoties, termometra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 10, mīnus 17 grādiem, zemākā gaisa temperatūra Daugavpilī mīnus 21. Valsts centrālajā daļā un arī Kurzemes vidienā šobrīd gaisa temperatūra no mīnus 3 līdz mīnus 4 grādiem, Kurzemes piekrastē no 0 līdz mīnus 3. Diena būs lielākoties mākoņaina, bet valsts austrumos gan starp mākoņiem uzspīdēs saule, tur nokrišņu būs maz, bet dienas gaitā valsts rietumos, tāpat arī centrālajā daļā ir gaidāmi nokrišņi. Gan sniegs, gan slapšnieks un Kurzemē arī sasalstošas lietus. Līdz ar to Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu par apledojumu, kas dienas laikā var veidoties daudz vietu Kurzemē. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Citviet pieturēsies neliels sals, tātad valsts vidienē 0, mīnus 1, valsts austrumos no mīnus 3 līdz mīnus 6 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra mīnus 3. Dienā debesis lielākoties būs apmākušās un Rīgā nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt dienas otrajā pusē un pastiprinoties vējiem, brīžiem arī nedaudz